Aizsargājiet sevi un atjaunojiet savu ķermeni, izmantojot terapiju Air Ion. Gaiss, ko jūs elpojat mājās vai birojā, pat ārpus tā, var saturēt bioloģisko piesārņojumu, dažādu baktēriju vai vīrusu, tostarp koronas formātā, kas neizbēgami tiek pārnests uz organismu caur elpošanas ceļiem, izraisot smagas slimības. Turklāt vairumam cilvēku šis, diemžēl, ir letāls iznākums. Veselības aprūpes speciālisti uzskata, ka COVID-19 infekcija galvenokārt izplatās gaisā, ieelpojot gaisa pilienus, kas izdalās brīdī, kad infekcijos cilvēks klepo vai šķauda. Otra iespēja, kā iespējams var inficēties ar COVID-19, ir pieskaroties netīriem priekšmetiem vai virsmām, kas pēc tam nokļūst kontaktā ar gļotādām, jūsu acis un deguns, tādējādi pārnesot vīrusu jūsu ķermenī. Tomēr, ņemot vērā to, ka piesārņotais gaiss ir galvenais infekcijas raidītājs, jaunākais zinātniskais atklājums atklāja visizplatītāko veidu, kā COVID-19 izplatās, un tie ir mikropilieni. Jauns zinātniskais atklājums – COVID-19 izplatās gaisā, neatkarīgi no laika un telpiskā attāluma starp cilvēkiem. Šķiet, ka sarunās notiek transmisijas. Mēs domājam, ka infekcija nāk no mikrometriskām daļiņām, kuru transmisiju mehānismu var saukt arī par mikropilienu infekciju. Pilieni paliek tur, kur tie ir, gaisā. Tie nedreifē. Mikropilieni satur ārkārtīgi daudz vīrusu. Mēs tos ražojam, kad skaļi runājam vai smagi elpojam. Cilvēki ap mums tās ieelpo, un tā vīruss izplatās. Taču tikai šobrīd mēs sākam saskatīt inficēšanās risku. Mikropilienu kustības simulāciju var redzēt nelielā gaisa necaurlaidīgā telpā, kur atrodas apmēram 10 cilvēku. Cilvēks vienu reizi noklepojas un izplata aptuveni 100 tūkstošus pilienu. Lielie pilieni ir redzami zilā un zaļā krāsā. Turklāt lielākā daļa no tiem nokrīt uz zemes vienas minūtes laikā. Taču sarkanie mikropilieni turpina slīdēt. Šajā simulācijā izmanto tikai mikropilienus, kuri pēc 5, 10, 20 minūtēm joprojām peld gaisā. Ja gaiss neplūst, mikropilieni nekustas. Turklāt, ņemot vērā to, ka pilieni paši nevar pārvietoties, tie kādu laiku paliek savā vietā. Taču ir veids, kā novērst mikropilienu stagnāciju. Jūs varat atbrīvoties no tiem un sterilizēt gaisu ar terapiju Air Ion, kas var palīdzēt novērst infekciju un saglabāt veselību. Trīs reižu uzvarētājs Experten Testen Vācijā 5 gadu garantija. Par terapiju Air Ion tiek balsots kā par labāko gaisa attīrītāju pasaulē. Terapija Air Ion ir gaisa attīrītājs ar satriecošu iedarbību, kas likvidē līdz pat 99,99% gaisa piesārņojošo vielu. Tas atbrīvojas no vīrusiem, baktērijām un alergēniem, kas iet bojā ierīcē un nekad neatgriežas atpakaļ gaisā, kuru elpojat. Tādējādi novēršot infekciju un slimību tālāku izplatīšanos. Rezultātā jūs vienmēr elposiet tīru un veselīgu gaisu, kas tiek bagātināts ar 3 negatīvajiem joniem. Terapija Air Ion rada aptuveni 220 tūkstošus jonus uz kvadrātcentimetru, kas ir 2x lielāks negatīvo jonu daudzums, salīdzinot piemēram ar masīvā ūdenskrituma Niagāras apkārtni, kas ir viena no veselīgākajām vidēm pasaulē.
uzlabojot jūsu imūnsistēmu un novēršot dažādas elpošanas slimības. Terapija Air Ion var ievērojami uzlabot jūsu labsajūtu un dzīves kvalitāti. Aizsargājiet sevi un atjaunojiet savu ķermeni, izmantojot terapiju Air Ion.